Es esmu Pēters Līdaka. Strādāju reklāmā par radošo. Šobrīd strādāju reklāmas aģentūrā Zoom. Droši vien, ka visi radošie, kas strādā reklāmā, sirdī ir mākslinieki. Pirmo jautājumu iekrīt, kas es esmu? Celties no rīta, iet uz darbu, skatīties, kādi jauni projekti ienākuši, iet uz mītiņiem, domāt idejas. Es jau skatos līdzi, ko jaunieši dara. Jautri pavadam laiku. Es knapi sekoju līdzi, bet daudz YouTube jāskatās. Kafiju jādzer, ēpastēles. Ir kaut kādi visādas schēmas, kā būt radošam, vai ir kaut kāda pieredzes bāze, kur tu vari lavierēt, bet ir tā, ka ir sausās dienas arī. Man parasti kaut kādi 3 mēneši gadā ir atverts. Tur beigas audzēt darbā, neaiztiek uz citiem projektiem. Taisīju sakas rulus, tos saules sats deguna, dzēžgamīs, šitos monstrus. Ko vēl? Vēl pagājušajā gadā bija tas grafiskais. Tur bija tāda burtiņa ar klucīšiem. Šogad mazāk sanāca pa nakti, bet pagājušajā gadā, kad bija dzēžgamies un zīmelīši, tās reāli pēc darba pa nakti filmēt. Ka visi prom iet un tā. Un arī tur teica, ka vajag 3, mēs uzfilmējām kaut kāds 8 klipus. Tā ka baigi pavilkās. Man patīk, kā ātri strādāt, es ķēpājos baigi daudz. Te man ir kaķis un zīmēju kaķīšu bērniem. Ziemassvētku bija kaķu gads, tāpēc kaķiem ir šitos te zeķītes kājās. Kaķi man galīgi nepatīk, tāpēc, kad man nepatīk tā smaka, kad viņi čurā. Atklāt runājā. Tādus es zīmēju vienam žurnālam. Bija tēma par nanomašīnām. Tur bija, tas zīmē visādas aparātus, kas bacijas iznīcina. Tas sižets bija, kad viņi raka kaut kādu ebrejiem pieminekli, un tad sajauc mājas. Un tad tur bija baigā jēga, visādi cilvēki saskrējuši bija skatīties, un policija un filmēja. Tur bija pēc rakstiem. Es ilustrēju. Un es apmēram sazīmēju, kādā stilā es māku putnas zīmēt. Un sazīmēju apmēram objektiņus, kādu varētu izskatīties. Jā, likās kaut kā, kad iestrēdzis es tajās darbos. Nav nekāda baigā progresa. Tēriks iedrošināja studēt Londonā. Ieteica San Martins, tas tā kā arī tur iestājās. Es tur studēju komunikācijas dizainu ilustrāciju. Kas tur tā? Knapi tik iekšā, nevarēja angļu valodu nokārtot. Kāds 4 reizes ALS testu likas, man liekas, beigās viņi apžēloja man ielikt man vajadzīgu atzīmi. Es tādu nebūtu ticis. 1 gadu mēs tur kopā ejam cauri visiem procesiem. Tur lekcijas un kaut kādi brīfi.
Viņi tur miksē, tur ņemt fontus, taisīt vai ko, vai tur zīmēt, vai fočēt. To pirmo kursu viņi dod uzdevumus, un nākamo tu tur darīji, ko gribi. Tu savus projektus taisi, un tad viņi ej vienreiz nedēļā uz kritikām, tad viss skatās un klausās, ko es tur uztaisījis, un saka, ko domā. Kas beigas sāpīga diena. Un es pirms tam tā nezīmēju. Tieši tos live dromiņas to beig nāca pa labi atbrīvoties. Un tā spontāni ļauties tam procesam. Man ir vesela kaudze tiem. To arī varētu parādīt. Te bija modeli ar ienutu masku stāvēja. Es nezinu, kurienes te pārējie dzīvnieki tur uzradās, tā man fantāzija, bet sunīti uzzīmē filmu. Tā ātri, tas kaut kādas minūtes, 2 zīmēt. Tā, ka nav laika domāt, kas tur ņem nākamo lapu. Es rakstīju disertāciju par kiborgiem. Un es biju pārlasījies par kiborgiem, un es daudz zīmēju cilvēks kā robots, varbūt tāpēc. Šis kaut kāds ārprāts. Kauns stāstīt, bet man patīk Terminātori. Es visu zinu, man liekas, 80 reizes. Rembo man patīk, Chuck Norris. Patīk Van Goghs, Miro. Kas tur vēl? Tas Steinbergs, Pauls. Viņš diezgan līdzīgi kā aizzīmēs, laikam nošpakļojas ir. Foršs darbs, tāpēc, ka es pēc šitās taisīju veselu kāds ļotenis, kas man ir sataisīts. Zinu, šitā lidmašīna ir šitā te. Tā kā, gandrīz tāda izskatā. Šitā te ir šitā te ļotena. Viņa tā lido. Un šitā ir šitā ļotenītiņa, tā stāv. Un tāda. Viņas arī lido visās iešēlās. Šitā mums ir, šitā. Tad bišķi cits proporcijas, bet nekas. Šitā bija pēdējā, ko es skolā taisīju, nezinu, ko es varu pastāstīt. Sievtina, diegus, kad mēnesi. Šitā detaļa. Es pat cik neesmu metāls, man vajag grūti iet tie metāli, kad nedēļu taisījuši tādu te. Un šitās bija dzīvnās, lidojošās. Animācijā man uztaisīts, kur Dons Kihots ielāc šie virpulīti neuzliet. Paraksts ir no viena bērnības zīmējuma. Es rakstos tā kā P un E uz aģikāno pusi. Un no tu uz otru pusi ir pareizi. Vajadzētu būt. Šitā tā.